Re, viss ēters ir te! Šobrīd Krievijai ir pagājusi nedēļa jaunajā ekonomiskajā realitātē. Mēs redzam ziņas par rindām bankās pie bankomātiem, dzirdam finanšu analītiķu skaidrojumus par rekordu zemo rubļa kursu. Bet vai šī realitāte ir nesusi izmaiņas Krievijas cilvēku uztverē, vai un cik lielā mērā sankcijas ir mainījušas viņu uzskatus par karu Ukrainā? To tūlīt jautāšu Nacionālās aizsardzības akadēmijas drošības un strateģiskās pētniecības centra vadošajam pētniekam Tomam Rostokam. Labrīt, Rostoka kungs, paldies, ka esat šeit ar mums studijā. Šobrīd rīt kara 11. Diena. Ir pagājusi pusotra nedēļa šajā jaunajā realitātē, kad Eiropas vidienē notiek karš. Ko mēs šobrīd varam teikt par to, kā rīt šīs kara otrā nedēļa? Vai mēs šobrīd varam identificēt, kāda ir Putina politika, kā viņš domā, jo droši vien pēc tiem pirmajiem analītiķu teiktajiem vārdiem mēs varētu spriest par to, ka pusotru nedēļu pēc kara sākuma droši vien Krievijai bija citi plāni, kur šobrīd jāatrodas Krievijas armijai un kā jāizskatās Ukrainai. Jā, nu, labrīt, un Krievijas prezidenta plāns sākotnēji neizdevās, un tas, kas ir noticis pēc tam, ir tas, ko Krievijas prezidents dar parasti. Tātad, ja kaut kas nesanāk, tad pēc tam ir jāmēģina tas pats panākt, varbūt nedaudz citiem līdzekļiem, bet ar divtiku jau piepūli. Un tas ir tas, ko mēs redzam Ukrainā, kur faktiski pēc sākotnējās neveiksmes atkāpšanās ceļš Krievijai īsti nav bijis. Jā, nu tā, lai viņi neizskatītos pēc pilnīgiem zaudētājiem. Un tad, nu, tas, ko mēs redzam šobrīd, ir, ka karš turpinās, un viņš turpināsies vēl droši vien vairākas nedēļas, varbūt mēnešus, varbūt pat vēl ilgāk. Vai mēs varam gaidīt kādus būtiskus pavērsienus tajā kara taktikā? Mēs aptuveni saprotam, kas šobrīd notiek. Būtiskais pavērsiens varētu būt saistīts ar diplomātisko procesu. Ja tāds notiek, par to, protams, šobrīd ir grūti spriest, jo sabiedrībai vairāk informācijas būs pieejams tad, ja kāda nozīmīga vienošanās patiešām tiks panākta, bet es liels ceļus uz tādām diplomātiskām uzvarām neliktu. Tas, kam mēs varam gatavoties, ir ļoti brutāla karadarbība lielajās pilsētās, un šeit ir liels uzsvars būs uz Kijevu, jo Kijev ir zināmā mērā Ukrainas pretošanās centrs, un tad Krievija attiecīgi vēlas salauzt Ukraiņu pretošanos. Grūti spriest, kāds ir viņa plāns pēc tam, bet nu, tātad karadarbība lielajās pilsētās, tas būs ļoti, ļoti smagi ar ļoti daudz upuriem. Un savukārt Ukrainas bruņotie spēki, tie, kas ir pilsētās, tie pretosies un pārējie Ukraiņu spēki mēģinās apdraudēt Krievijas loģistikas ķēdes, lai vājinātu Krievijas bruņotos spēkus. Vakar Krievija nāca klajā ar brīdinājumu Baltijas valstīm, nu, tā teikt, izsakoties Krievijas vārdiem, ka Baltijas valstīs Viļņā tātad valda pret Krieviju vērsta psihoze. Kā mēs varam uztvert šādus izteikumus? Nu, tā jau nav pirmā reize, kad mēs tiekam apsūdzēti rusofobijā, bet tas, kas Rietumu pasaulē ir noticis pēdējos gados, mēnešos un nedēļās, ir, ka nu, pārējā pasaule ir sākus domāt līdzīgāk mums, nevis, ka mūsu uzvedība būtu kaut kā mainījusies. Es domāju, ka daudz citas valsts, un to arī pierāda, tas, ka lielo Eiropas Savienības un NATO valstu galvaspilsētās un mazākās pilsētās ielās iziet tūkstošiem, pat simtiem tūkstošu cilvēku, lai atbalstītu Ukrainu. Arī šī te, piemēram, Vācijā tā pretestība no sabiedrības puses tam, ka Vācijas valdība vairāk līdzekļus atvēlēt tieši aizsardzības vajadzībām, tā pretestība ir samazinājusies. Cilvēki tiešām ļoti vēlas palīdzēt Ukrainai, un mēs neesam neko īpaši unikāli šādā ziņā. Bet jūs teicāt, karš turpināsies iespējams ļoti daudzas nedēļas vēl. Vai šī nu šobrīd sabiedrība, visas Eiropas sabiedrības tāds pacēlums ar šo atbalstu Ukrainai, viņš nenoplaks? Ukraina nezaudēs kaut kādā brīdī šo milzīgo atbalstu?
Es domāju, ka Ukraina šo milzīgo atbalstu varbūt varētu drusciņ zaudēt nu, tieši tādā sabiedrības iesaistas ziņā, jo nu, nāks kādas nākamās problēmas, cilvēki notrūlināsies, pieradīs pie kara, bet priekš tam jau mums ir valdības, kuru uzdevums tad būtu konsekventi palīdzēt Ukrainai, arī visu laiku atgādināt sabiedrībām par to, kas notiek Ukrainā, un tad izšķirošā nozīme jau beigās, nu tā tad, ja kara iznākums izšķirsies cīņā, tad, nu kā reiz valdība rīcībā ir tie militārie līdzekļi, un kas tiek arī nodoti Ukrainas bruņoto spēku rīcībā. Tā kā valdību loma būs izšķiroša, bet cik vien cilvēku var iesaistīties, tad noteikti to vajag darīt. Es gribu jums tomēr pajautāt arī par šo pēdējo dienu karsto tēmatu par šo lidojumu lieguma zonas nenoteikšanu virs Ukrainas. NATO ir teicis, ka risks ir pārāk liels. Vai jūs tam piekrītat? Vai šis risks tomēr nu, varbūt kaut kādā ziņā neattaisnotos? Jā, risks ir milzīgs. Protams, ja NATO valsts, un šeit es konkrēti domāju Amerikas Savienotās valsts, jo nevien citi īsti to nevar izdarīt, bet lidojuma aizlieguma zonas ieviešana tā ir militāra operācija. Tas nav deklaratīvs paziņojums, ka tagad tur neviens nedrīkst lidot. Nē, tas nozīmē, ka ja tur lido Krievijas lidmašīnas, tad tās ir jānotriec, un vispirms ir vajadzēs neutralizēt pretgaisa aizsardzības sistēmas, jo mēs jau arī negribam riskēt ar savu pilotu un lidmašīnu dzīvībām. Līdz ar to ir, protams, iespējami divi tādi ļoti atšķirīgi iznākumi. Viens iznākums ir, kad Krievija samazina šo te iesaistu konfliktā un tā kā negribīgi akceptē to, ka tā lidojuma aizlieguma zona ir ieviesta, bet tikpat labi mēs varam nonākt arī uz kodolkaru robežas, un diemžēl tā ir pavisam ar šo iespējamību ir nopietni jārēķinās, tāpēc riski ir tiešām pārāk lieli. Krievija ir pagājusi nedēļa. Šobrīd jaunajā ekonomiskajā realitātē mēs redzam šīs rindas, ir ziņas par lielajām kompānijām, kas pamet Krieviju. Es atradu kādu ekonomistu komentāru, kurš jau šobrīd nevis prognozējis, bet secinājis, ka Putins Krievijas ekonomikai šobrīd esot nodarījis aptuveni 200 līdz 300 miljārdu dolāru liels zaudējums. Tas nozīmē, ka katrs Krievijas iedzīvotājs par karu šobrīd jau pēc pusotras nedēļas ir samaksājis aptuveni 1500 līdz 2000 dolāru katrs iedzīvotājs. Protams, mēs droši vien varam diskutēt par šiem cipariem, bet vai Krievijas sabiedrībai šobrīd atveras acis, viņi vairāk sāk saprast un redzēt tiešām patieso situāciju Ukrainā? Es domāju, ka Krievijas sabiedrībai īsti acis neatverās, jo nu, šeit arī, protams, viedokļi ir dažādi, bet mans viedoklis ir tāds, ka ir ļoti liela daļa no Krievijas sabiedrības, kas varētu būt aptuveni puse, nu, kaut kur starp 50 un 60% Krievijas iedzīvotāji, kuri atbalsta prezidentu, un tās sankcijas priekš šiem cilvēkiem ir tikai kārtējais pierādījums, ka Rietumi grib iznīcināt Krieviju, un tāpēc Krievijas sabiedrība, nu, daļa no sabiedrības saliedēsies ap Krievijas prezidentu un viņu atbalstīs, bet ekonomisko sankciju ietekme, lai arī tā ir bijusi stūlītēja un ļoti graujoša Krievijas ekonomikai, tomēr sankciju ietekme lielākoties ir ilgtermiņa. Nu, kad cilvēkiem tie, no sākuma ir tas emocionālais brīdis, kad viņi vēlas, kad viņi nesaprot, kāpēc pārējā pasaule tik slikti pret viņiem izturās, bet pēc tam viņi sāk saprast, ka leduskapīta nekā nav, un tad arī viņi var drusciņ citādāk skatīties uz saviem politiskiem līderiem. Bet Krievijas valdības īstenotā politika arī ir bijusi tāda, nu, ka nu, ja jūs negribat, jums nepatīk, un tad brauciet prom. Tie, kas paliks, tie paliks un mūs atbalstīs. Tāpēc nu, Krievija nav padomju savienība tādā ziņā, ka opozicionāri var aizbraukt projām, un bez viņiem tad Krievijas
valdībai būtu vienkāršāk. Bet mēs arī redzam šīs rindas, teiksim, ir ziņas par to, ka Somijā ļoti, ļoti liels rindas ir, tātad Krievijas iedzīvotāji mēģina izbraukt arī no Baltkrievijas. Vai šis būs kaut kāds tāds izšķirošs faktors kaut kādās nākamajās taktikas varbūt izmaiņās karā? Ir grūti spriest, kāda varētu būt Krievijas valdības rīcība tālāk, bet īsā īstermiņā šī cilvēku aizbraukšana no Krievijas neko daudz nemainīs Krievijas īstenotajā politikā attiecībā pret Ukrainu. Es domāju, ka par to mēs varam būt diezgan droši. Vai Krievijai izdosies sasniegt savus mērķus ar militārā ceļā, vai arī izdosies piespiest Ukrainas valdības pārstāvus piekāpties faktiski tām pašām prasībām, kas tika izvirzīts pirms kara sākuma. Tas ir cits jautājums, un tur protams, ukraiņiem pašiem ir pēdējais vārds. Bet īstermiņā tas neko daudz Krievijas valdībai neizsaka. Es vēl nobeigumā gribētu jautāt, rītdien ir plānots kārtējais rauns Krievijas un Ukrainas pamieru sarunās. Vai mēs varam šobrīd prognozēt, kāds varētu būt, un vai vispār kāds ir risinājums? Par to ir grūti spriest, ir pilnīgi skaidrs, ka Ukrainas pusē ir jāizdara ļoti smagas izvēles. Gan šobrīd, gan arī tuvākajā laikā, jo faktiski viņi var šo karu pārtraukt, ja viņi pilnībā piekāpjas Krievijas prasībām, bet tas savukārt tad Ukraina iznīcināt kā valste. Es pieņemu, ka Ukrainas iekšienē arī ir ļoti dažādi priekšstati par to, kā vajadzētu rīkoties tālāk, jo būs cilvēki, kur teiks, ka nē, mums jācīnās līdz beigām, un būs visticamāk citi, kur teiks, ka nē, mēs tomēr negribam, ka mūsu lielās pilsētas tiek pilnībā izpostītas, mēs negribam, ka civiliedzīvotāji iet bojā. Tā kā liels izaicinājums Ukrainai būs saglabāt tieši šo te vienotību sarunās. Liels paldies jums! Paldies. Nacionālās aizsardzības akadēmijas vadošais pētnieks Toms Rostoks bija mans sarunu biedrs.